No centrāla cietuma šodien aizbēgušais noziedznieks ir notvērts. To Latvijas televīzijai apstiprināja iekšlietu ministrs Māris Kučinskis. Jau ziņojām, ka šodien ap pulksteni 13:45 no Rīgas centrāla cietuma aizbēga 1993. Gadā dzimušais Māris Kovaļovs, kurš atradās ieslodzījumā par slepkavības mēģinājumu. Un šobrīd man tiešraidē pievienojusies kolēģi Vita Anstrate. Sveicināta, Vita. Es redzu, ka tu esi pie centrāla cietuma. Kāda ir jaunākā informācija šobrīd? Jā, labvakar, Anda, labvakar, skatītāji. Es gribēju teikt, jā, ka mēs esam pie centrāla cietuma, jeb vietas, no kuras šodien izbēga sevišķi bīstams noziedznieks. Un pašlaik nav zināms, vai viņš jau šeit ir atgādāts atpakaļ, bet ja arī nē, tad tas noteikti notiks tuvākajā laikā, jo viņš ir aizturēts. Ir zināma informācija, ka ceturksni pirms pulksteni diviem cietuma apsardze ziņoja operatīvajiem dienestiem par to, ka noziedznieks ir uz brīvām kājām, un policija uzsāka ļoti plašas specoperācijas. Jeb tā saucamos slazdus personas meklēšanā, pārmeklējot gan dažādas vietas, kur viņš varētu iespējams slēpties, gan arī bloķējot satiksmi. Mēs fiksējām, ka vairākās vietās Rīgā šodien policija apturēja katru transporta līdzekli, kas brauc arī uz salu tilta, tika apturēta katru mašīna, vajadzēja uzrādīt, kas ir bagāžniekā, savukārt sabiedriskajā transportā policisti pat kāpa iekšā un pārbaudīja pasažierus, vai starp tiem varbūt nav noziedznieks. Un meklējot vairākas stundas, kopumā četras, šie meklēšanas darbi pat tika pārcelti ārpus galvaspilsētas arī citviet Latvijā, turklāt iekšlietu ministrs apstiprināja, ka viņš tika izsludināts šī persona arī meklēšanā Lietuvā un Igaunijā. Un īsi pirms pulksteni 6:00 uz salu tiltu mēs paši bijām liecinieki tam, kā policija lielā steigā pārtrauca šos te slazdus jeb auto apturēšanas darbus, ielec savā busā un lielā steigā Mūkusalas aplī griež riņķī un brauc atpakaļ centra virzienā, kas vedināja domāt, ka iespējams viņi ir saņēmuši ziņas par to, ka meklēšanas darbi būtu jāpārtrauc un ka viņš varētu būt aizturēts. Un burtiski 10 minūtes vēlāk mēs arī saņēmām tam apstiprinājumu. Kur šis noziedznieks bija notverts? Jā, kā sacīja iekšlietu ministrs Māris Kučinskis, tad nevis autotransportā, bet gan kādā namā Sarkandaugavā. Lūkšu ministra komentāru. Jā, es varu apstiprināt. Man no policijas atnāca ziņa, kaut ko tuvāk, tad es domāju, ka viņiem šobrīd vai arī tad pēc brīža. Zinu to, ka ir noķerts un tā ir Rīga. Rīgā noķerts, nekur tālu tad nebija ticis? Nebija. Tīmaņa ielā policija to veicot pasākums atklāja. Tas nebija auto, viņš bija Tīmaņa ielā kaut kādā namā. Policija viņa aiztur un aizgāda atpakaļ no vietā, no kā viņš izbēga. Bija kaut kāds aizdoms, vai jums zināms, ka viņš varētu būt tajā namā, kā viņš sēstīt? Es domāju, ka policija jau īsā laikā veica visu apzināšanu par visām teorētiskām vietām. Ne tikai viens ir bēgt, un otrs, cīm redzot, arī ir adreses, kur viņš varētu būt meklējums. Šoreiz ļoti labi nostrādāts man šķiet. Policija, protams, labi nostrādāja, bet gaidīsim paskaidrojumus droši vien no citiem atbildīgajiem. Droši vien jau kā var izbēgt, domāju, tas ir šajos laikos. Uz to būs jāatbild. Kā šim noziedzniekam no centrāla cietuma izdevās izbēgt un vai nav tā, ka kāds viņam iespējams palīdzēja to izdarīt, tas, protams, šobrīd nav zināms, jo ne ieslodzījuma vietu pārvalde, ne policija plašāks komentārs līdz šim nesniedz. Vienīgais, kas ir zināms, ka jā, ka ceturksni pirms diviem viņam tas izdevās un iespējams bēgot viņš savainojies, tāpēc viņš klibo. Un vēl ir zināms, ka par bēgšanas faktu ir uzsākts krimināla process, bet ieslodzījuma vietu pārvaldē dienesta pārbaude, kur vērtēs notikušo apstākļus un amatpersonu atbildību. Par to, protams, vairāk stāstīsim rīt. Paldies tev, Vita, par šo aktuālo informāciju. Tātad turpināsim sekot līdz jaunākajiem secinājumiem.